Irānas jautājums ietekmē arī Latviju, to atzīst gan ekonomisti, gan degvielas tirgotāji. Attiecībām starp rietumvalstīm un Irānu kļūstot ar viens saspīlētākām, naftas cenas pasaulē kāps, un arī mēs Latvijā par degvielu maksāsim vairāk. Panorāmā janvāra sākumā stāstījām, ka notikumi tuvajos austrumos ietekmēs degvielas cenas un iespējams latu par degvielas litru Latvijā sasniegsim pavisam drīz. Eksperta prognozēs ieklausījās Miroslavs Kodis. Politiskie un militārie notikumi pasaulē ir ietekmējuši naftas cenu, un to ietekmēs arī nākotnē. Uzsver mūsu aptaujātie speciālisti. Ekonomists Zigurs Vaiklis lēš, pat laba naftas cenai par barelu jābūt vismaz par $20 mazākai nekā tā ir. Taču cenu pat laba ietekmē situācija ap Irānu un Ormuza šaurumu. Ja pasaule izjutīs naftas un to produktu deficītu, kas nav bijis gadu desmitiem, cenas pieaugs ļoti ātri. Ja sāksies kaut kādas nopietnas problēmas tuvajos austrumos, tiešām nopietnas, ja šobrīd tās ir tad briest situācija, briest, ja būs kaut kāda eskalācija, tāda asa eskalācija, un šīs cenas pasaulē aizies augšā naftas cenas, tad visdrīzāk var teikt tā, ka šobrīd tās runas par iespējamo pasaules kaut kādu tur ekonomisko bremzēšanos pāraugs realitātē, un visā pasaulē iesāsies smaga recesija. Notikumiem ap Irānu seku līdzi Latvijas degvielas tirgotāji. Sarunā ar Latvijas televīziju tirgotāju asociācijas valdes priekšsēdētājs Mārtiņš Stirāns atzina, degvielas tirgotājiem nav buferu, nav naftas krājumu gadījumam, ja cenas pasaulē kāps vai būs deficīts. Gandrīz pusi no benzīna mazumtirdzniecības cenas veido naftas cena pasaulē, un ja tā kāps, kāps arī degvielas cena. Neliels kāpums pasaules notikuma dēļ Latvijai jau bija vērojams janvāra sākumā. Pagājušās nedēļas beigās tas cenu kāpums ir tā kā apstājies, bet ja šodien Eiropā atkal ir runāts par to, ka tomēr tās embargo ieviest ar Irānu, tad fakti tas nozīmē, ka tuvākajās dienās tas uz biržas cenām var atstāt negatīvu iespaidu. Degvielas tirgotāji uzsver, ja naftas cena pasaulē pieaugs par 10%, tad degvielas cena Latvijā palielināsies par 5 santīmiem, bet tā, ka 95. Markas benzīns šodien maksā vidēji 97 santīmus par litru, pietiks ar 10% naftas cenas sadardzinājumu, lai degvielas cena Latvijā sasniegtu un pat pārkāptu viena lata robežu. Miroslavs Kodis, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija.